Re! Viss ēters ir te! Ukrainas tauta kopš 24. Februāra varonīgi aizstāv savu teritoriju un ļaudis. Latvija un tās iedzīvotāji no pirmās kara Ukrainā dienas ir viena no aktīvākajiem atbalstītājiem tās cīņā pret Krievijas iebrukumu. Turpinot palīdzēt Ukrainai, Ziedot LV uzsāca ziedojumu kampaņu, kurā ik viens ir aicināts ziedot līdzekļus Latvijā ražotu militāro preču iegādei Ukrainas brīvības aizstāvjiem. Uz sarunu mums pievienojas Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta. Labrīt. Labrīt. Jā, nu, protams, valsts sākt nedēļā gribu teikt, mēs tiešām esam lepni par mūsu valsts iedzīvotājiem, par to spēju palīdzēt tik grūtās situācijās, kas ir nonākuši. Ukrainā. Sakiet, ko tas liecina par mums, par mūsu valsts iedzīvotājiem, ka mēs esam tieši tādi, kā parāda šis faktors? No tas, ka mēs tik aktīvi un nenogurstoši, es teiktu, palīdzam Ukrainai, gan arī saviem iedzīvotājiem, jo projām tas liecina par tādu pilsoniskās sabiedrības briedumu. Un tas arī liecina to, ka ja būtu kritiska situācija šeit Latvijā uz vietas, tad sabiedrība nebūtu vienaldzīga, piedalītos, es domāju, gan valsts aizsardzībā, gan, kā saka, frontes aizmugurē, lai nodrošinātu visu nepieciešamo. Tas ir mums tāds zināms tests, kā mēs rīkotos arī ar savu valstu un tautu. Kāda vispār pat labam ir situācija ar ziedošanu, jo skaidrs, milzīga palīdzība ir sniegta un tiek sniegta Ukrainai, bet arī Latvijā ir ļoti daudz cilvēku, kam vajag palīdzību gan zāļu iegādē, ēdienam, dažādām citām lietām. Jā, nu, mums arī bija sākumā bažas, vai nebūs tā, ka tagad visa uzmanība tiks novirzīta Ukrainai, bet nē, es teiktu, ka tie ziedojumi, kas tiek novirzīti Ukrainai, ko iedzīvotāji un uzņēmumi ziedot, ienāk papildus tam, ko mēs kā sabiedrība veltam arī saviem līdzpilsoņiem. Un, ja mēs apskatāmies, piemēram, septembrī un oktobrī, tad pat vairāk tika ziedots Latvijas iedzīvotājiem nekā Ukrainai, kas arī ir normāli, jo mums arī jāparūpējas par sevi, bet es teiktu, ka tas nekonkurē. Faktiski labdarībā jau no konkurences, jo katrs izvēlas, kam viņš grib atdot savu ziedojumu, savu naudu. Starp citu, esat rēķinājuši, kāds ir īpatsvars ziedotāja kā privāta personas pret juridiskām personām? Nu, Ziedot LV vēsturiski ir privāta persona iedzīvotāja portāls. Faktiski mēs galvenokārt sadarbojamies, vai galvenokārt mums ziedo iedzīvotāji, bet jāsaka, ka šogad uzņēmumi arī ir īpaši aktivizējušies, un tagad arī gada beigām nākot uzņēmumu pārskata savas peļņas rādītājus, savus, kā ir šogad gājis, un jā, es aicinu arī uzņēmējus paskatīties, un gada beigās izdarīt vēl kādu labu darbu, noziedot labiem mērķiem. Jā, šodien laukumā pie Kongresa nama pretī Krievijas vēstniecībai tiks atklāta šī ziedošanas kampaņa Ukrainas armijas atbalstam. Es saprotu, tad varēs ziedot par Latvijā ražotu militārā ekipējumu, kas ir laikam būs apskatāms. Es saprotu, tur pie Kongresa nama, kas tad šī ir par militārā tehnika un kas tad tur būs apskatāms arī šodien? Nu jā, mēs sākam kampaņu, jo es domāju, ka arī jūs un skatītāji katru rītu pamostās ar to, ka mēs gaidām labas ziņas. Mēs gribam redzēt, ka Ukraina uzvarējusi, karš ir beidzies un mēs varētu dzīvot mierīgu dzīvi. Un lai šādas labas ziņas piepildītos, lai mēs varētu, mums Ukrainai joprojām ir jāpalīdz, un tieši tāpēc mēs sākam tādu kampaņu, lai labas ziņas piepildītos ir jāziedo, ar mērķi ziedojumus novirzīt Latvijā ražotās militārās industrijas veikumu iegādē un nosūtīšanai uz Ukrainu. Un šodien visu dienas garumā no 12.30 pie Kongresa nama pretī Krievijas vēstniecībai visi interesanti varēs redzēt, ko tad Latvijā ražo. Tieši militārā industrija, jo tas ir svarīgi arī mums pašiem kā nācijai aizstāvēt, gan arī to, ko mēs varētu nosūtīt uz Ukrainu. Un tur ir sākot no ēdienu, kas pats uzsildās brīnumainā kārtā, gan līdz tādiem ļoti sarežģītiem tehniskiem lidaparātiem. Jā, tikai šie līdzekļi, kas tika vākti Turcijas drona iegādēji, beigās tika pieņemts lēmums, ka Latvijā ražotu kaujas dronu nogādās Ukrainai. Tieši tā. Bayraktar miljons tiek ir jau, kā saka, iegādāti vietēji ražojuma izlūk droni, 45 gabali, 15 komplekti un jau decembrī tiks sūtīti uz Ukrainu. Mēs arī jums teikamies patriotiskajā mēnesī, šonedēļ ir valsts svētku nedēļa. Kas ir tas, ko jūs teikt Latvijas iedzīvotājiem, ko vēlētu? Jā. Nu, es novēlētu, lai mums vienmēr būtu lepnums par savu valsti, lai mēs saprastu, ka neviens cits, kā mēs paši šo valsti neveidosim, neviens cits mūsu bērniem nākotni neveidos un viss ir mūsu katru pašu rokās. Ko, pievienojamies noteikti arī jūsu teiktiem un paldies šorīt par sarunu. Lai izdodas arī šī ziedošanas kampaņa, protams. Un lai skaisti svēti. Paldies jums arī. Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta šorīt pie mums.